Bet tepat Latvijā 9. māja diena Daugavpilī aizritējusi salīdzinoši mierīgi, tomēr arī šogad neiztika bez incidentiem. Netrūk arī ierasto atribūtu – ziedu un puķu vainagu, kas nolikti dažādās pilsētas vietās. Plašāk stāsts Sintija Lukjānska no LRT+. 9. māja rīts Daugavpilī sākās agri. Ziedi un sēru vainagi tika likti atļautās vietās Dubrovina parkā pie tās augstās mūžīgās uguns, un tā visas dienas garumā. Citā vietā Slavas skvērā, kur pēn demontēja padomju režīmu slavinošu obelisku, aktivitātes ir liektas. Dienas laikā šeit tomēr ziedi tika liekti, un tas ir pārkāpums. Valsts policijas klātbūtne vērojama jau no paša rīta daudzās Daugavpils vietās. No rīta jau policijas darbinieki uzsākuši darbu. Darbojamies gan nojaukto demontēto pieminekļu vietās, gan arī Dubrovina parkā. Pieskatām sabiedrisko kārtību drošību. Darbojamies tādā pašā režīmā, kā iepriekšējos gados. Dienas otrajā pusē gan fiksēti pāris incidenti, jo tās augtās pie mūžīgās uguns ieradās kāds vīrietis ar piespraudu pie žaketes, kas iespējams bija aizturēšanas iemesls. Ir uzsākti 7 administratīvo pārkāpumu procesi. 6 no tiem ir Daugavpilī. 5 ir par ziedu nolikšanu demontētajās vietās, un 1 ir par nepakļaušanos policijas darbinieku likumīgā prasībā. Un arī Rēzeknē ir administratīvo pārkāpumu process uzsākts par nepakļaušanos policijas darbību likumīgā prasībā. Neoficiāla informācija liecina, ka lielākās iespējamās aktivitātes Daugavpilī gaidāmas vēlā vakarā vai naktī. Šādas aktivitātes iespējams arī Liepājā, Rīgā un Rēzeknē. Policija esot gatava reaģēt. Sintija Lukjānska, Jevģēnijs Ratkovs, LRT+.